ieradusies mūsu pirmā nakts pusnakts koncerta viešņa, un tā ir neviena cita kā Aminata Savadogo. Labrīt, labvakar, labnakts, Aminata. Čau. Čau. Aminata, tu biji arī pagājušreiz šeit pirms Jā. Gada. Nu, mēs, tag... mēs, man, man blakus ir Jānis Runģis, mēs abi, abi divi bijām kopā pagājušajā gadā, un reiko nu, atnācām vēlreiz. Nu, kas par to gadu ir mainījies? Nu, tī ir arī šeit varbūt. Kad... Bet labāk viņai paprast, ar ko pagājušā gada vizīte šeit Stikla studijā izceļas, izcēlās vispār viņas dzīvē? Jā. Mums ar šādu, šādu jautājumu. Nu, ar, varbūt ar to, ka es šajā Stikla studijā pirmo reizi atskaņoju Love Injected? Jep. Un es arī atceru, tā bija, ja? Kad nu, nu. 2015. Gads, nu tas būs Aminata gads. Un viss tā ho-ho-ho. Ha-ha-ha. Un te nu mēs stāvam. Te nu mēs esam Aminata 17. Decembra pirmajās minūtēs. Nu, forši. Nu, un tad tas gads ir ar tā, tā smuki pagājis, nepasies. Nu, cik tad gadam pēdējās dienas rit? Nu, jā. Nu, man, man šis gads tiešām ir bijis ļoti veiksmīgs, manuprāt, un... Nu, bija visādas, protams, arī grūtības, bet bija arī patīkamas lietas, kā, piemēram, es ierakstīju savu debijas albumu, kur es šodien atnesu šeit kā dāvanu. Super, arī Aminata ir atnesusi dāvanu. Kāds viņu dabūs, es viņu parakstīšu vēl. Nevis vienkārši kāds, bet jā, kāds, kurš ir izvēlējies dziesmu par, par ziedojumu. Jā, tieši tā. Tad visi šie te cilvēki liek gulsies vienā kastītē viņu vārdu iekšā, un tad mēs vilksim ārā rītvakar jau pirmos vārdus. Laime sākā. Aminata, no laime sākas vilksim ārā balvas. Aminata, vai tu zini, kā ir jāziedo šajā akcijā? Kas kā ir jādara? Jāziedo? Jā, kas ir jādara, lai savu dziesmu dabūtu dot 5 ētarā? Nē, es nezinu. Tāpēc es tev gribēju izstāstīt. Ļoti labi. Nu, izstāsti. Ja tev ir jāatver vaļā mājaslapa www.dod5.lv, 5 raksta ar burtiem, tā kā D-O-D-P-I-E-C-I, dod5.lv, un tur tev viss kļūst skaidrs. Tu vari ierakstīt dziesmas nosaukumu, tu vari ierakstīt to naudiņas summu, kur tu vēlies, vēlies noziedot, tu vari ierakstīt arī stāstu, stāstu par to dziesmu, mm-hmm. Mēs par to ļoti, ļoti priecājamies. Un ja tu pieraksti klāt savu tālruņu numuru, tad pēc noziedošanas fakta konstatēšanas tavs vārds un telefona numurs nonāk mūsu īpašajā loterijas kastē. Un tad katru vakaru pulksteni 9:00 mēs velkam no šīs kastes ārā arī, arī cilvēku vārdus un dodiem tās mantiņas, kuras ir atnesuši Latvijas vispopulārākie cilvēki šeit uz Stikla studiju. Tādā veidā pasakot paldies par, par ziedojumu. Paldies, nu, tas, tagad uzzināšu. Un vēl tev aiz muguras stāv šeit pat Stikla studijā arī kaste, kurā var iemest, mm-hmm. Kurā var iemest ziedojumu. Jā, un, un, un mēs vācam naudiņu, kā jau mēs Magnus tikko arī izstāstīja ģimenēm, kurās aug bērni ar īpašām vajadzībām. Aminata, kā ir ar tev bērnību? Vai tu, tu atceries labi un varbūt ir kāds interesants moments? Vai... Pastāsti, pastāsti par savu bērnību. Nu, man vispār bērnība, man liekas, bija ļoti jauka. Es pat... Es nezinu, man ģimenē vienmēr visi mīlēja, un es biju vienmēr uzmanības centrā, un tikai ir kaut ko gaišu man asociācijas, ja, man, ja, ja es domāju par bērnību. Tā, kaut kas tāds īpašs, nu, es nezinu, tas, tā vēlēšanās, kļūst par dziedātāju man bija jau no pašas bērnības. Un nu, es, kā tu darīji, tu gāji ar to fēnu vai jā, ne? Pie... Jā, jā, es ņēmu šito te ķemmi, un dziedāju ķemmē, un man... Ķēma bija mikrofona vietā. Vai tavai ģimenei kaut, kaut reiz ir nācies kaut kā tev pielāgoties, nu tā, tā, tā kā upurēties tavā labā, lai tev, ko jādarīt? Lai tev, lai tev, lai tev tā karjera izdotos? Lai... Man liekas, ka jā. Nu, nu? Nu, pirmkārt, es neesmu kārtīga mājās, man visu laiku ir bardaks. Tāpēc tavai ģimenei ir šausmīgi jācieš no tā, jā? Jā. Visu laiku tīra grīdas. Es cik var tīrīt, amenā. Nē, visi vienkārši samierinājās. Ja tur agrāk mamma kaut ko tur mēģinē cīnīties, ka tur nemētā savas drēbes un tā. Tagad ir atmetuši ar roku? Man, nu, man savā istabā vienkārši ir tā, ka nu, tur nevar iziet tik vienkārši. Tā kā anekdote ar kompasu un lāpstu? Es nezinu to anekdoti. Lūdzu, nestāst. Lūdzu nestāst. Manuprāt, vienreiz es redzēju kaut kādu televīzijas sižetu, kur tevi intervēja, un manuprāt, tas notika pie tevs mājās, un tur izskaties diezgan kārtīgi. Nu, bet, protams, ka uz televīzijas uz ierakstēt kaut ko, kaut ko bišķiņ saliku pa vietām, bet... Būs jāaiziet pie tevis kādreiz ciemos, vai ja tu uzaicinās mūs, jo mēs esam uzaicinājuši šodien tevi, un uzaicinājuši, lai tu mums uzspēlētu kādas pāris dziesmas, mēs gribētu vismaz. Es jau iepriekš, pusnakts koncertā. Es jau iepriekš saku mīļu, mīļu paldies tev, Aminata, par to, ka piekrīti vēlreiz būt, būt šeit, būt dot pieci. Es ticu, ka visi labie darbi
kopā sasummēsies un priecīgs Ziemassvētkus. Paldies. Aminēt, ko mēs dzirdēsim no tevis un Jāņa šovakar? Mēs atskaņosim dziesmas no mana albuma, un šobrīd būs dziesma, kurai albumā ir piektais numurs ar nosaukumu Land of Nibiru. Mēs esam gatavi klausīties. Tevi. Stacija plaukumā pie Origo. Paldies. Jānis Runs. Aminet, tu esi kādreiz sniegus koncerts arī bez pastiprināt, nu, bez mikrofoniem un tā? Kādreiz. Nu, ir bijuši gadījumi, man liekas. Jo, manuprāt, nu, ja tāda koncerta zālīte varētu būt līdz kādai, nu, kurai rindai varētu pilnīgi ļoti labi dzirdēt arī bez mikrofona un tumbām tevi. Visticamāk. Nu, ar mikrofonu kaut kā ir drošāk. Kaut kā labāk, jā. Jā. Nu, vismaz pagaidām. Vismaz pagaidām. Nē, nu es tā, tikai tā aizdomājos, klausoties tavā tiešām spēcīgajā balsī, jo arī, es domāju, ka klātesošie piekritīs, ka nu arī bez mikrofoniem te ir pietiekami laba skaņa. Nu, austiņas obligāti nav jāliek uz ausīm, ne, Tom, Magnus? Mm. Absolūti piekrītu. Nē, bet ar mikrofonu var dzirdēt kaut kādas nianses un tā, un nu, labi, labi, kad klusi dzied. Viņi ir profesionāli, tu dzirdi? Perfekcioniste, ja. Aminat, nu redz, mēs jau mākam skaitīt. Divas, tas ir viena bijusi. Būs vēl viena. Būs vēl viena, un tā būs diskā. Šī dziesma ir ar numuru 10. Un vispār es viņu, nu, viņi ir uzrakstīti kā duets un ar Ralfu Eilandu. Bet šodien es dziedāšu vienu. Nu, es domāju, ka Ralfs to ieskries. Pēkšņi. Nē, nē, nē.
nebijām sarunājuši, diemžēl. Bet mēs ar Jāni nospēlēsim. Tāds Jānis arī smuks čalis, ko? Jāni, vai ne? No, ko? Tu esi arī smuks un pievilcīgs čalis. Nevajag obligāti. Arī zied līdzi. Nē, nu, ja tu tā domā. Absolūti. Un mēs tā visi domā, ne tikai es, bet arī mans koris. Mēs esam koris. Jorans arī ir šeit. Evo DJ. Evo DJ. DJs spiež pogas un atļauj dzirdēt, protams, ka arī vēl viena dziesma. Aminata. Ko mēs dzirdēsim, Aminata? Until we land. Until we land. Ļoti labi. Hey there, I'm glad you came into my space. May the planets whirling, I like it, ooh, I'm whirling. Baby, no caution needed in this place. Let it ease and nothing more. You bring me up so
Aminat. Skaisti. Mēs skaisti. Jau gribētu nelielu, protams, paldies, bet mēs jau gribētu bišķiņ tādu nelielu bonusiņu no tevis. Viens iemesls tam visam, jo Jorans visu laiku stāvēja pie mikrofona, izskatījās, ka viņš ārkārtīgi grib dziedāt. Un ir otrs iemesls. Aminat, kamēr gaidīja savu uzstāšanos, esot pie sevis, mums pačukstē rūķīši dungojusi. I've got a cake to bake, but I'm not no clue. Yeah? Yep. tas nozīmē tikai vienu šo. Really? Jā. Viņš dara... Viņa ģitara līdzi un Jānis arī klāt, pievilcīgās Jānis. Tas notiek, tas tik tiešām notiek. Tas ir tik jauki un skaisti un vienlaicīgi. Ir laiks ierakstīt... Pagad tā, Aminata featuring Jorans ja jūs pat vēl varētu... Tas iespējams ir sarežģīti uztaisīt mashup ar Cake to Bake un Love Injected. Tas būtu perfekt. Bet es saprotu... Jums vajadzētu redzēt Aminatas seju šajā, wow. šajā brīdī. Viņi izskatās ļoti ieinteresēti pēdiņās un sajūsmināti. Šobrīd Jorans sēž blakām Aminatē. Toms teica pirms tam, ka rīt man būs jāpamodināt, vai ne? Es nezinu, bet mēs varam iet kopā un patīt. Jāpamodina. Jāpamodina. Wake me up with Savadogo. Tas būtu superīgi. Okay. Wake me up! It's our dog. Šis pagaidām ir labākais online. Tad ir tas otrais pals. Cech, arī klā, cech, kūku. Čau, cech, LV. Piemēram, mēs tad dziedātu. I've got a cake to bake. Oh, I've got no clue. Un tu? Cep. Oh, got a cake to bake. And haven't done that before. Whoa! Don't be proud, mate, please don't bother. Go, come on and ask your mother. Yeah, how to bake, bake that cake. Piece of cake for you and tak tech. Tech, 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 cuckoo, cuckoo, tech, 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 cuckoo. Tech, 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 cuckoo, cuckoo, tech, tech, tech. No, I love ejected the syntax. Oh. How to bake, bake that cake. Tu zini Zemenes? Nē. Jorda! Dejores, cep, kūku. Love ejected, up and I'm tour. Kopā! Ja! Dejores. Mūsu iereibu, kā ne, mūsu? Pielējusī vasarā. Pielējušā vasarā. Aminat, šobrīd tas man varās. Jā, skatiet, mēs nevaram beigt. Bravo! Paldies! Jorans Aminata. Jāni, dot pieci. Jānis Ruņģis. Šis bija skaisti. Aminat, nākamgad nenāks. Aminat, kā bija? Aminat, tu nāksi nākamgad arī? Aminat, kā bija? Vai tu nāksi arī nākamgad pie mums? Es nāksi nākamgad. Aminat, kā bija? Vai tu nāksi pie mums nākamgad? Bija.